Jā, vakar prognozējot stipras vēja brāzmas, negaisu, lietu, tās ir prognozes. Un bieži vien nu, tā reālajā dabā un sajūtās to varbūt nejūt. Tad īsi pirms septiņiem parādīšu arī pāris video kadrus. Gan ar laustiem kokiem, gan arī tiem draudīgajiem lietus un negaisa mākoņiem, kas vakar daudz viet virzījās pāri valsts teritorijai. Bet par to, kā situācija šorīt, tad šorīt pretēji vakardienai vairāk debesis skaidrojas, ir gan mainīgs mākoņu daudzums vietām Kurzemes vidienē. Visam nedaudz īslaicīgi līst. Un šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 13 līdz 14 vietām 15 grādiem siltāks, Kurzemes rietumu piekrastē 16-18 grādi. Bet joprojām daudz viet brāzmains dienvidu puses vējš, stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē, kā arī valsts centrālajā daļā līdz 11 metriem sekundē. Arī dienā ik pa brīdim saglabāsies brāzmains dienvidu rietumu puses vējš. Dienā šodien biežāk debesis skaidrosies nokrišņu būs krietni vien mazāk, tomēr daudz viet īslaicīgs lietus dienas gaitā arī ir gaidāms. Siltāka diena valsts austrumos, kur gaisa temperatūra 22-26 grādu robežās, nedaudz vēsāks Kurzemes pusē 20-21.